Re! Viss ēters ir te! Militāro konfliktu pētnieki ir secinājuši, ka 20. Gadsimta otrajā pusē pasaulē bija tikai 26 dienas bez kara, un vairumu šo konfliktu uz vietas vēroja arī kara reportieri. Tā tas notiek arī šobrīd Ukrainā, no kurienes kadrus jūs šobrīd redzat. Tā tas bija arī pirms 30 gadiem, kad uz karstajiem punktiem Kaukāzā pirmo reizi devās žurnālists Atis Klimovičs. Tagad izdevniecība dienas grāmata klajā laiž viņa reportāžu apkopojumu kara reportieris ceļā. Sāku strādāt laikrakstā dienu 91. Gadā, austrumu ziņās, veidoja ziņas, apkopoja no bijušās padomju savienības. Un man šī tā interesanti aizbraukt uz šīm valstīm, par kurām es rakstīju. Tas bija Grūzijas brauciens, protams, kā pirmais arī nepieredzējušam reportierim, nepārāk varbūt veiksmīgs, bet es sapratu, cik liela nozīme ir tam. Tad sakoja Čečenija, Afganistāna un citi karstie dienvidu reģioni. Atis Klimovičs grāmatā tiem izsako chronoloģiski, noslēdzot ar redzēto kara darbības vietās Ukrainā. Tās ir publikācijas, kuras ir tapušas tajā laikā. Jā, un mēs nonākam līdz beidzamajai, iespējams lielākajai nodaļai. Es neskaitīju lapus, tā ir Ukraina. Tur ir reportāžas, intervijas vai sarunas, kas ir tapušas beidzamajos gados un arī šogad. Tas ir sarunas ar karavīriem un civiliedzīvotājiem. Tas ir situācijas kara darbības vietās vai bēgļu nometnēs, kurām miera apstākļos dzīvojošajiem ir grūti noticēt. Tikai pateicoties tādu cilvēku kā Atis riskam, pasaule un Latvija ierauga patieso notikumu ainu. Esmu ļoti pateicīga, jo ne tikai Ukraina tiecas to parādīt, bet arī pasaules mediji. Paldies jums par jūsu darbu. Loģiski mēs arī piedalāmies šajā karā. No tā nav ko baidīties. Mēs esam Ukraiņu pusē. Mēs esam taisnības pusē. Mēs esam pret netaisnīgu karu. Šī acīm redzot ir tā pievienotā vērtība. Acīm redzot ir kaut kādi spēki, kas šiem te reportieriem, kuri strādā ar šādu misijas apziņu, faktiski viņus palīdz un viņus pasargā no tā, ka mūsu būtu ļoti daudz, kas būtu cietuši gājuši bojām. Un jau pavisam drīz pēc grāmatas atvēršanas pasākuma Atis Klimovičs atkal dosies ceļā uz Ukrainu. Mēs vadām daudz ko, kas ir vajadzīgs ziemas laikā, proti gāzes prīmusus ar gāzes baloniem, guļamaisus. Ir kurzemnieki ir apsolījuši divus generatorus, jo mēs zinām, tur nav elektrības, nav siltuma, jāpalīdz tā. Nu, protams, jāraksta, tā kā tā ir tā pievienotā vērtība, mums jābūt tur. Jānis Lācis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.